Svētku kūku, protams, var nopirkt, taču, kā uzsver madonietis Sandris Prostekovs, pašu ceptai būs pavisam cits svars, garša un pievienotā vērtība. Tādēļ viņš aicina nenobīties un savu svētku torti uzmeistarot pašam. Pirmkārt, jūs zināt, ko jūs ieliekat tajā kūkā? Cukuru vairāk, mazāk, cukuru aizstāt ar medu, krējumu, saldo krējumu, kur jums labāk patīk. Ņemat sviestu, nevis margarīnu, kas ir tradicionāli veikala kūkās. Pamatā tas ir dabīgs produkts, kas nav pulverītis, jā, un zinām izcelsme. Nevis, kā viena paziņa teica, no paņēma veikalā kūku, paskatījos sastāvu, tur ir 19 E. Nu, un nolika to kūku atpakaļ. Lai recepte būtu saprotama un viegli izpildāma ikvienam, Sandris piedāvā cept meduskūku, kas prasīs aptuveni stundu laika virtuvē un teju 10 eiro naudas izteiksmē. Man liekas, ka viņa ir ļoti vienkārša. Nu, tur neko, nekādas papildu iekārtas, neko nevajag, ne mikserus, ne kaut kādas speciālas tur formas vai vēl kaut ko. Parastu katlu un mīklas rulli, miltus, cepam papīru, viss. Mīklai tiek ņemti 50 grami sviesta, 75 grami medus un 175 grami cukura. Visu rūpīgi izkausē, līdz sāk burbuļot. Tad pievieno citronu sulā iemaisīt uz 10 gramus sodas un atkal samaisa. Pēc tam masu nedaudz atdzesē un pievieno divas olas. Samaisam kopā, uzkult nevajag. Pēc tam viņas lēnā strūkliņā būs jāieliek, jāiemaisa siltajā masā. Tad pievieno 300 gramus miltu un visu rūpīgi samaisa, līdz iegūst viendabīgu masu. Šito masu nu, es dalu septiņās daļās. Tur sanāk apmēram 90 grami uz vienu kārtu. Izmērējam. Jo labāk izmērā, vieglāk pēc tam izrullēt. Minimāli ar miltiem. Mēģina iespējami ātri mīklu izrullēt, jo kamēr silta vieglāk, viņa pēc tam paliek stingrāka, grūtāk rullējās. Tā tiek sagatavotas septiņas plātnes un ceptas aptuveni 4 minūtes 180 grādos. Šajā brīdī mums viņu vajadzētu izgriezt, kamēr mīksta, jo tad viņa nedrūk. Nogrieztās maliņas vēlāk tiks apkaltētas cepiškrāsnī un sadrupinātas dekorēšanai. Savukārt krēma pagatavošanai paredzētos 400 gramus skāba krējuma un 100 gramus cukura sajauc, lai cukurs izkūst un tad to sakuļ. Pēc tam pievieno 200 gramus salda krējuma un turpina kult. Jo treknāks krējums būs, jo viņš arī stingrāk sakulsies. Var kult arī abus reizē uzreiz, bet man kaut kā labāk patīk atsevišķi, tad viņš sanāk stingrāks. Krējumu treknāku viņam tikai tāpēc, lai viņš būtu stingrāks, jo šķidrais krējums viņš vienkārši tecēs ārā veidojot kūku. Es pats, teiksim, netaisu mājas kūkas, netaisu sviesta kremus, jo viņas ir pārāk treknas. Ir kūkas, tas pats Napoleons, kur nu, ir sastāvā tas sviests, un viņš, bez viņa viņš nav. Tāpat ir vai ciela viņa, nu tā ir tā treknā kūka, un viss kādreiz bija tās puķes, ko dekorēja sviesta kremu, jā, kur, nu tas nu, negaršo vienkārši. Es arī zinu, ka daudz ir tās puķes, pat vienkārši viņam nost. Šāds izskatās gatavs krems. Pietiekami stingrs, lai neticētu ārā. Uz katru plāksni tiek ņemtas trīs karotes gatavā krēma un rūpīgi izsmērētas. Lai griežot tortē veidotos sarkanbaltsarkanais tonis, starp attiecīgajām kārtām tiek iedrupinātas saldētas avenes. Tad tukšās malas aizpilda ar krēmu un apkaisa ar iepriekš sagatavotajām drupačām. Šos papīrīšus gan, ja lietojat, tad labāk ņemiet uzreiz ārā, pēc tam pievilksies un raus gabalus no apakšas ārā. Tad torti uz divām stundām liek ledusskapī un pēc tam dekorē pēc sirds patikas. Kā stāsta Sandris, viņa krājumā ir vairāk nekā 60 receptes, taču ir kūkas, kuras tiekot ceptas biežāk. Mamma ir rekur meduskūka, viennozīmīgi vienmēr un visur, ja viņai kaut kur vajag ciemos braukt vai kur, tad tā ir meduskūka. Un otrs ir spināta kūka, jo tas ir kaut kas neredzēts, nedzirdēts. Speciāli priekš sevis tikai apēst necepi, bet vienmēr uz visiem pasākumiem, kas ir ģimenē, draugiem, vienmēr jā, ir savas kūkas. Pat tur arī notiek visi eksperimenti, visas kūkas tiek nogaršotas jaunajām variācijas, jaunās receptes tiek pamēģinātas tieši tādā veidā, savos pasākumos. Tā kā tu neesi tā kā makšķernieks, kurš pats zivis nēd? Nē, es arī makšķerēju un zivis ēdu.
Sandra atzīst, ka stereotipi par vīrieti un kūku cepšanu pastāvot joprojām, taču piemēri visapkārt liecinot par pretējo. Sen jau ir zināms, ka labākie pavāri tomēr ir tie vīrieši. Ja? Tajā pašā internetā paskatās ļoti daudz tieši ekskluzīvu lietu konditoru, tieši vīrieši, tie paši šefpavāri. Pārsvarā tomēr ir vīrieši, tāpēc kūkas un vīrietis, kāpēc ne? Ļoti noder iepriekšējā piedredze mašīnu špaktelēšanā, lai kūku izlīdzinātu. Ļoti labi! Interese par kūku cepšanu Sandra esot radusies pirms 3 gadiem, un no tā pāraugusi jau hobijā, kas iepriecina radus un draugus. Es tā kā pievērsos bišķiņ vairāk veselīgajam dzīvesveidam, sāku interesēties, vairāk pats gatavot, vairāk aktivitātes, visu, un vienas pastaigas brīdies, es domāju, ka es varētu pamēģināt arī kūku pats uzcept, ne tikai gaļu. Un nu tā, pamazām viena recepte, otra tur viens saka, ka nu ir labi, nu... Jā, var šitādu, jā, labi šitādu. Nu, tā pamazām ir aizgājis tur vienu, otru, trešo recepti. Svētki jau pa šito laiku ģimene nav maza, radu draugu daudz. Svētku daudz un kūku arī, taču lielākais izaicinājums to meistarošanā esot dekorēšana. Gribās tādu izaicinājumu. Vismaz, nu kā, klausies, tur zini, ka iešu ciemos pie kaut kāda bērna, ja? Nu, zini, ka viņam patīk tur ķepu patruļa, ja? Un tad izdomā, nu kādu, kā ne mākslinieks neko, nu... Brutāls vecis, jā. Zīmēt nemāku, bet uzzīmēt to pašu suni, jā. Nu, tas ir kaut kas interesants un baigais prieks, ka sanāk tāda veida tas papildus interese kaut kā pārsteigt to cilvēku pie kā tevi ciemos. Tas stāsts par Sandri un viņa mīlestību uz kūkām, taču tagad izaicinājums mums katram pamēģināt uzcept pašiem savu valstsvētku kūku. Sandra Zariņēvis, Cāzars, RTV.